Tikai jāpalīdzinās nedaudz. Jau no pirmās dejas izrādes Nozobene saulelēts dienas režisors Uģis Brikmanis sacīs, ka tai jānotiek zem klājas debesis. Tomēr šī sapņa īstenošanos vecāku pludmalē viņam nebija lēmts piedzīvot. Es īsti neatceros, kā tas bija, bet fakts bija tāds, ka viņam ir apnicis tādā bundžā spēlēt. Viņam likās, ka gaisa trūkst arī šeit izrādē. Un man liekas, nu, šī ir tā reize, kad tā gaisa pietiek. Uģis ir neaizvietojams šinī projektā un arī neko nevajag meklēt vietā. Uģis ir visu izdarījis šo, turpat jau 10 gadu laikā, visu, lai tā izrāde varētu notikt vismaz šodien. Pārceļot uzvedumu brīvā dabā viens no lielākajiem izaicinājumiem ir dejotājiem, jo par deju laukumu tapis neviens smilšains jūras liedeks, bet arī pati jūra. Tev ir jārēķinās, no kuras puses pūš vējš, tev ir jārēķinās, vai tev smilts ir sausa vai mitra, tev ir jārēķinās, varbūt jūra būs atnākusi par kādiem pāris metriem tuvāk. 12. Bet viņi tā staigēja pagājušajā. Pa kādiem 12 metriem tuvāk, un tas ir ļoti, ļoti interesanti, un arī dejotājiem ir interesanti sadzīvot ar šo vidi, ar šo apkārtni. Mēs trenējam, mēs mājās gājām pie ezera, smiltīs dejojām un visādi. Daudzas no izrādes dejām skatītājiem atgādinās arī par šovasar pieredzēto deju lielu uzvedumu Māras zeme. Šī visu vasaru, es teiktu, pagājuši tādā elpas vilcienā dejojot vien. Jo bija gatavošanās deju svētkiem, un burtiski pēc deju svētkiem jau sākās mēģinājums šim visam lielajam pasākumam. Dieva zīme sargā bites tu. Stāstā par seno baltu cilti teicēja lomās, kan paša mūžība aizgājušā Uģa Brikmaņa balss. Tā balss, kas ir ierunāta, ja, un tas pats uzvedums un teksts, un ir tāds mistisks diezgan, un tāds pārdabisks drusciņi. Iestudējumu veidotāja līdzinējā pieredze rāda, ka solīt izrādes atgriešanos vai neatgriešanos pie skatītājiem ir lieki. Mēs 2010. Gadā ar Agri skaļi pateicām, ka punkts un nekad vairs, un redz, kā tas notika, tāpēc vairāk es negribētu vismaz uzņemties kaut kādas solījumus, ka izrāde būs vai nebūs. Zane Brikmane, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.